Valsts kontrole norāda, lai efektīvi, kvalitatīvi apsaimniekotu mežu, vispirms jāsaprot, kāds ir koku vecums un sugas, kāda ir meža vērtība. Mēs domājam, ka šis ir ļoti nozīmīgs publiskais aktīvs, no kura pašvaldības varētu gūt daudz, daudz lielāku labumu. Pašvaldībās revīziju vērtē dažādi, taču lielākoties piekrīt turpaustajam. Var piekrist visam. Tas, ka mežā nav veikta inventarizācija, tā ir, protams, nolaidība. Mežam būtu jābūt inventarizētam, jābūt arī viņam uzskaitītam, jābūt ņemtam bilancē. Secinājumi divējādi, daudz kam var piekrist, jā, tur par melioracijas sistēmām, par robežtīgām, par visu, daudzas lietas, kur var piekrist, bet ir lietas, kuras nu, gribētos padiskutēt, kā tas ir domāts un kā valsts kontrola to ir domājis, piemēram, par koksnes realizāciju, tur ir jautājumi par īpašumu realizāciju, par meža inventarizācijas lietu neatbilstību. Pašvaldību pārstāvji arī atzīst, ka šajā jomā neklājas viegli, jo trūkst atbildīgu speciālistu, kas darbotos ar šiem jautājumiem un ir garš birokrātijas ceļš. Pašvaldību savienība pauž cerību, ka šīs dienas tikšanās ar valsts kontroli to varētu mainīt. Man liekas, ka jāapskatās vēl no cita aspekta, kas varbūt ir maināms, kādā likumā vai ministra kabineta noteikumā. Es ceru, ka arī šeit varbūt ar valsts kontroli kopā sadarbojoties, mēs varam atrast to saskarsmes punktus, lai atkal nu, vienkāršot vai padarītu elastīgāku šo sistēmu, kas vispār notiek ar pašvaldību īpašumu apsaimniekošanu. Lai palīdzētu pašvaldību pārstāvjiem šos jautājumus risināt, tos viņiem šodien skaidroja uzņēmuma Rīgas meži pārstāvji. Dažādām politikām un dažādiem dokumentiem ir jābūt kārtībā un arī meža apsaimniekošanai jābūt caurspīdīgai, vērstai uz sabiedrības interesēm, vērstai uz to, lai mēs spētu nopelnīt. Tas ir koks ar diviem galiem. Mēs gribam lielāks ienākums un mēs gribam, lai izskatītos nu, ļoti skaisti. Nu, tas principā ir ļoti grūti savienojams. Piecu revidēto pašvaldību mežu inventarizāciju valsts kontrole uzraudzīs nākamos 5 gadus, un ik gadu tām būs jāatskaitās par paveikto. Taču šis jautājums būs aktuāls arī citām vietvarām. Artūrs Alšēvskis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.